Nīgrāns pagasta kalnu vidusskolas zāle ļaužu pilna. Ar šīs skolas apciemojumu aizsāks Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona projekts štāba bataljona 100 gadus labie darbi. Par pieturas vietām izvēlētas skolas, kuru apmācību programmā iekļauta valsts aizsardzības mācība. Tie ir iespējams mūsu nākamie karavīri, tāpēc izvēlējamies šīs skolas. Tas ir audzināt jauniešos patriotismu, ne tikai jauniešos, bet arī pārējos cilvēkos iedzīvotos, kas šeit bija atnākuši šodien. Katrā tikšanās reizē skolēni uzzina par štāba bataljonu vēsturi, dāvanā viņiem arī Nacionālo bruņoto spēku Big Band koncerts, tāpat ir iespēja aplūkot karavīru individuālo ekipējumu un formas tērpu, kā arī nofotografēties godsardzes formas tērpā. Kalnu vidusskolas jaunieši atzina, ka šis pasākums bijis ļoti interesants. Man ļoti patika koncerts un ar apskatāmie auto ir vispār ideāli, liekas, un šit ieroči arī man ļoti patīk. Nu, man patīk tādas lietas vienkārši, un tad es esmu ļoti priecīgi, ka kaut ko tādas arī var redzēt tepat skolā, ka nav jābrauc kaut kur, ka es tepat var redzēt, ka atbrauc pie mums arī. Valsts aizsardzības mācības pilotu projekts tika uzsākts pērn 13 Latvijas skolās. Tā mērķis ir veicināt pilsonisko apziņu un patriotismu, kā arī sniegt iespēju apgūt militārās pamatiemaņas un prasmes. Te tiešām var daudz ko iemācīties, kas to dzīvē ļoti noder. Tiešām es kļupu ritīgi patriotu, ja baidzēt situācijas aizstāvēt savu tēvzi. Es savu valsts cienu, es nebūšu tas, kas viņu nodošu. Tā ir man tēvzem, un es negribētu, lai viņi noiet postā tas, kas ir saistībā mūsdienām. Un tāpēc es savu nākot tiešām gribu saistīt ar militāro, iet uz akadēmiju un censties panākt savus augstākos panākumus. Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljons tika izveidots 1919. Gadā kā komandantūras rota, kā atsevišķa vienība tika atjaunots 1992. Gadā Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba atbalstam. Štāba bataljona apakšvienības ir godsardzes rota, Nacionālo bruņoto spēku orķestrs, štāba un apgādes rota, medicīnas vads, kā arī radio sakaru un radio relēju rotas. Šīs vienības karavīri ikdienā redzama godsardzē pie brīvības pieminekļa un Rīgas pils, kā arī reprezentējot Nacionālos bruņotos spēkus dažādās militārajās ceremonijās, pasākumos un parādēs. Ieva Benefelde, Baiba Podniecība, Peršavicis, Skrundas televīzija.